No, és joprojām domāju, ka latvieši joprojām ir strādīgi. Viņi ir strādīgi. Viņi nejūtas laimīgi, ja viņi neko nedara. Un tā kā tāda dienvidnieka, kas varbūt var, zini, saulē nosēdēt ar cepuru uz galvas kaut kā un nosnausties visu dienu un būt priecīgs par to, latviešiem tas nav iekšā. Viņi arī aizies un dienu nosēdēs saulē, bet tad nākošā dienā viņi ātri skries un mēģinās atkal visu sakārtot, kas jākārto. Tāda dīkšana, nīkšana nav latviešu dabā. Es katrā ziņā noteikti to nekad nesaku, ka mēs esam mazzemīti, tāpēc, ka pirmkārt, teorētiski mēs arī neesam mazi, mēs esam liela zeme, samērā Eiropas vidū, salīdzinot ar visām Beļģijām, Luksemburgām un Holandēm, kuras mēs visi trīs kopā ir apmēram tikpat liels kā viena Latvija. Un tā kā mēs neesam maza zemī, nu par to es parasti klusēju diplomātiski, ka mums varbūt to cilvēku nav tik ļoti daudz, bet nu, maza zeme mēs neesam. Bon. Nu tā, tad nākošais ir tā bagātība, un tā bagātība mums ir. Un tā ir viena cilvēku bagātība, tā ir tā intelektuālā bagātība. Tā mums noteikti ir, jo mums ir tik daudz apdāvinātu cilvēku. Kas ir, vai tas ir mākslā, vai tas ir zinātnē, vai tas ir darba spēja padarīt to, kas solīts darīt. Un es atrodu, ka mums ir viena tauta, kas ir tiešām ļoti spējīga. Un tur man nāk prātā, protams, tas Latvijas pirmais sākums 18. gadā, kad Mierovits bija Londonā, prasīt atbalsts mūsu neatkarībai un pie toreizējā ārlietu ministra, kas saucās Lords Curzons. Tas Lords Curzons viņam bija teicis, nu, un tad stāstiet man, ministra kungs, kā tad jūsu ekonomiskais pamats, kā jūs tad nu, to zemi tagad varēsiet uzbūvēt un noturēt. Jums ir kaut kādi ieži, jums, nu, nafta, man liekas, jums nav, bet kas jums ir pārējais? Un tad Mirovičs viņam bija atbildējis, mums ir tauta un mēs strādāsim. Un punkts. Un tas otrs ministrs bija tik ļoti iespaidots no viņa tādas pārliecības un tā viņa veida, ka viņš teica, nu labi, nu tad jums labu ceļa vietu.